Man šķiet, ka visam pamatā tomēr ir ļoti, ļoti svarīgs fundaments. Un domājot par kalambūru vienmēr un domājot par platīnu, es saku vienmēr, ka mums ir svarīgs cilvēks Vita Pūķa, priekšsēdētāja bijusī, jo tanī brīdī, kad mēs abas sākām faktiski jaunā, ambiciozā Sandra, kad ienāca šajā zālē, kad mēs sākām, principā šis cilvēks, kas tanī laikā bija priekšsēdētāja, es nevarētu teikt, ka viņi ļoti ticēja kultūrai ar tādu. Viņa bija pragmatiska, viņa ir pragmatiska, racionāla, reāli domājoša cilvēks. Un faktiski tas nosacījums bija tāds, Sandra, nu pamēģini. Ja tu sevi spēji pierādīt, nu tad skatīsimies. Par algu vari aizmirst, ir zāle. Un pat nerunājot par mani, pēc kāda brīža, ja Vita man saka, Sandra, klausies, bet varbūt mums vajag arī dejotājus, varbūt mums vajag arī to aiju. Pateicoties tam, ar to arī viss sākās. Un pateicoties tam, arī pamazām sākās ticība tam, ka varbūt pašvaldības budžetā vajag kaut ko arī kultūrai. Dejai, teātrim. Un man liekas, tas ir baigi svarīgi. Sākumā bija vienkārši radoši jaunieši, kuri vēlējās kaut ko darīt. Viņi gribēja jebko darīt. Teātris, deja, dziedāšana, bet, laikam, dziedāšana toreiz nebija tik populāra kā aktieru māksla un dejošana. Un bija fantastiska sieviete, Sandra, tajā laikā Kaņepe, kura šos jauniešus apvienoja un gribēja izveidot teātra pulciņu. Un tad viss tas sākās kopā ar teātra pulciņu, sākās arī platīna dzīve, pats platīns. Te būtu jāpiemina, ka Sandrai būtu noteikti savs viedoklis, un viņa daudz labāk izstāstītu to, kā tas pats sākums bija. Bet manas atmiņas ir tādas, ka man labākā draudzene, ļoti laba draudzene Sandra, teica, tu visu mūžu esi dejojis, atnāc iestudē, mums starp teātra izrādēm vajag vienu mazu kaut kādu muzikālu priekšnesumu, lai bērni paspēja pārģērbties uz nākošo izrādi. Tas sākās tiešām ar 6 fantastiskām meitenēm, kuras jau šobrīd ir dievīgas, fantastiskas sievietes, lēdijas. Un mūsu kopsolis ar platīnu tad sākās tajā 2000. Gadā, bet neviens nedomāja, ka tas izvērtīsies tieši šādi. Jā, Sandra, strādājot ar teātra pirmajiem solīšiem, saprata, ka ar tekstu uz skatuves vien ir par maz. Ar muzikālo fonu vien ir par maz, un zinot to, ka man ir sprigana, aša draudzene no Jēkabpils, kas mācījās horeogrāfiju tajā brīdī. Man liekas, ka tas ir fantastiskākā kompozīcija, ko varētu salikt kopā. Un līdz ar to brīdī, kad mums nebija naudas, brīdī, kad šajā fantastiskajā zālē, Vietvalžu zālē, lūza dēļu grīda iekšā, viņš bija diezgan trakā stāvoklī, Aija piekrita šim izaicinājumam. Un nāca talkā mums papildināt mūsu teātra sākuma soļus. Aizgājām, iestudējām, un tad, var teikt, viss sākās. Un tagad gan man vēlreiz vajag Sandru, jo man liekas, ka tā bija 2 jautri suņi izrāde. 2 jautri suņi. Arī tā to var nosaukt. Bet patiesībā tas bija Leldes Stumbras darbs, 2 forši suņi. Jā,
Tas bija teātra pirmsākums, bet šodien nav stāsts par teātru, šodien ir stāsts par platīnu. Jā, bet jauniešiem starp divām ainām bija maz teātra izrādīta. Un tad tie paši jaunieši izdomāja, ka viņi ne tikai vēlās būt aktieri, viņi vēlās arī būt dejotāji. Tajā laikā bija Salas pagasts un bija ļoti kolosāla pagasta vadītāja, kura piedāvāja tādu iespēju izveidot pulciņu atsevišķu un amatieru teātru pulciņu, izveidot arī deju grupu. Un tā tas sākās 25 gadus atpakaļ. Un kāpēc marts mums ir zīmīgs? Jo tajā laikā 8. martā bija balli šajā pašā zālē, šeit pat šajā pašā fantastiskajā ēkā. Viņi toreiz nesaucās Vietvalži, viņš bija vienkārši kultūras nams. Un tā bija mūsu pirmā uzstāšanās. Īstenībā, ja kāds zina, varbūt kāds atcerās no tiem vecajiem, kāda bija pirmā deja. Nu, ne bērnu nosaukums tā deja, tāpēc neteikšu viņas skaļi, bet ļoti skaista dziesma bija, jā. Seksbomba tā bija. Nu, kā ir tā ir? Tanī brīdī, kad es kā tāds jaunietis skatījos uz šo deju un skatījos uz šiem vērotājiem, es sapratu, ka patiesībā tā situācija ir ļoti amizanta un varbūt, ka ar šo deju tomēr nevajadzēja iet. Tā kā bija domāts tīri nevainīgi, bet tas bija, jā. Tā tas sākās. Tad mēs sākām braukt uz amatieru teātru skatēm, kurā mēs kopā ar Sandru veidoju režiju, es veidoju horeogrāfiju. Ja nemaldos, tas bija Veidenbaums, kādu dzējoļu, Veidenbauma dzējoļu bija. Aicīts romantiķis Veidenbaums. Tas bija Knuts Skujenieks, mīļie. Bet pašu būtību tas nemaina. Tas patiešām bija tā, ka es organiski visur jūtu, ka man vajag to aju, man vajag to kustību. Nevelti šis platīns dzīvo arī šobrīd, kā mums ir jābūt kustībā. Un faktiski jau tam teātrim kopsolis ar deju, viņš ir pats par sevi saprotams. Un tad mēs braucām gan uz mūsdiendeju skatēm, gan uz amatieru teātru skatēm. Un tad jau sadalījāmies. Tad bija atsevišķi deju grupa Platīns un atsevišķi amatieru teātris Kalambūrs, jauniešu amatieru teātris Kalambūrs. Platīna nosaukumu izdomāja pašas meitenes tajā 2000. gadā. Meitenēm mums bija dažādi varianti un arī, ja zinātu, ka kādreiz tā informācija noderētu, protams, ka visu pierakstīt un visas domas un tās sajūtas, kas tajos laikos bija pierakstīti, protams, ka neatceramies. Bet rezultāts tāds, ka deju grupa Platīns arī līdz šim brīdim. Kā radās Platīns? Platīns radās tā, kā kaut kādā atkal vienā no šiem brīžiem, mirkļiem, kad bija kāds no uzvedumiem, pateikšu godīgi, vairs neatceros, kurš. Mums, man liekas, bija jādodas kaut kur arī jāizbrauc, un mums bija jāsāk domāt nosaukums savs. Un meitenēm ienāca prātā šis nosaukums Platīns, bet tanī brīdī mēs nebijām atsevišķi deju grupa un teātris, līdz ar to radās tas nosaukums Platīns. Bet man viņš kā teātra cilvēkam organiski negāja kopā ar teātri. Un līdz ar to tajā brīdī, kad faktiski jau mēs nonācām pie situācijas, kad teātris ir atsevišķi, deju grupa ir atsevišķi, tīri organiski šis nosaukums Platīns, kas piestāvēja fantastiski deju grupai, bet, manuprāt, viņš nepiestāvēja teātrim, viņš aizgāja uz Platīnu. Un teātris palika faktiski bez nosaukuma. Un teātra nosaukums jau tapa vairākus gadus faktiski pēc tam. Tā kā tā, Platīns ir Platīns. Un visiem patīk. Paskatieties, fantastisks logo, ko izveidoja arī bijusī Spuņciem iedzīvotāja modes māksliniece Anna Kerija. Bija ļoti kolosāla sadarbība ar viņu. Un tad mums ir tāda baigi foršā viena lieta, kur pēkšņi, redzēt, viss notiek kā jānotiek, un pēkšņi atradās žurnāls, 2003. gada žurnāls, kuru tajos laikos bija jāraksta, paskaties, ar visiem vēsturiskajiem materiāliem bija jāraksta, ko mēs nodarbībās daram, no cikiem līdz cikiem ir, kā ieradušies, kur ir ieradušies. Un mēs braucām, viens fantastiskākais tāds
atmiņu, tāds, kas visvairāk asociējās, man liekas, tiem jauniešiem, kuri piedalījās tajā laikā, kuri bija dejotāji, bija mūsu brauciens uz Spāniju. Tas bija kaut kas tāds, man tas pašai bija pats pirmais dzīvē brauciens uz ārzemēm ar autobusu. Mums atbalstīja Salas skoliņa, bet tas bija kolosālākais brauciens, ko es šobrīd skatoties bildes, man liekas, es atceros to, kur tepat arī visas ir, kā mēs dejojam, kā mums pēkšņi pārtrūka dejojot pie baseiniem, pazuda mūzika, un jaunieši neapjuka un vienkārši dejoja tālāk, un visas spāņu ovācijas, un viss tas bija tik fantastiski. Un šis žurnāls, kāpēc to žurnālu paņēma? Pēc tā brauciena, kas bija 2 nedēļas ilgs, es atbraucu uz mēģinājumu, un pēkšņi skatos pie Vietvalžiem, pie kultūras nama, ir milzīgs bars ar cilvēkiem. Domāju, kas ir noticis? Kaut kas ir noticis. Un visi atnāca dejot, veseli 38 spunciema un tuvāki tālāki jauniešu bērni. Jā, tāds bija. Es stāvēju šeit augšā uz skatuves, un visi jaunieši stāvēja lejā zālē. Vietas nebija, bet, protams, kā jau dzīvē notiek, nākošajā mēģinājumā tās rindas sabruka, jo viņi redzēja, ka tur ir jādejo, un tas nav viegli, jo 2 stundas nodejot, ne visi, un arī ne visiem tas ir sirds lieta. Bet jebkurā gadījumā šo gadu laikā ir ļoti daudz jauniešu kolosāli, kuri ir bijuši, kuri ir dejojuši ilgāku vai mazāku laiku. Ārprātīgi ceru, ka šis te vēstījums sasniegs viņus visus, jo ir kolosāli būt daļiņai no kaut kā tāda. Paskaties, mēs šobrīd taisam vēsturi, vai ne? Tas ir tāda kolosāla sajūta, un tas ir jāsaka tikai un vienīgi paldies visiem spunciem iedzīvotājiem jauniešiem. Jā. Un caur gadiem, redziet, viss kaut kas ir. Daudzas lietas šeit nav pat izliktas, jo daudzas lietas laika gaitā ir kaut kur ar renovāciju šīs ēkas, ar pārvākšanos. Jo mēs esam atgriezušies mūsu vēsturiskajās pirmsākuma telpās Vietvalžos 17. gadā tikai, jo šī kolosālā zāle ir uztaisīta absolūti lieliska, ar to auru, ar mūsu spoku. Jaunieši noteikti vēl pastāstīs, ka mums šeit dzīvo mūsu spociņš, kas palīdz darboties vienmēr. Ceļš mazajiem bērniem tas ļoti patīk. Mums ir savs spoks, kas mums visu laiku slēdz ārā gaismu. Ne jau visu laiku, bet dažreiz. Es neticu, ka tas ir spoks. Un tad izslēdzas. Un es pieņemsim, stāv telefons, un viņš vienkārši pats nokrīt. Jā, palodas. Mans telefons ir saplīstē tā. Tu saki, ka tu netici. Es neticu. Kāpēc? Es neticu. Nebija vaļā, neviens loks nebija vaļā, nebija pat durvis vaļā. Nebija nekas vienkārši nokrīt. Sandrai noteikti būtu vēl kaut tāda. Es ļoti gribu, lai Sandra atbalsta un pastāsta viņas to redzējumu, viņas to skatījumu. Kā tas sākās, jo mēs ar Sandru abas bijām jaunas, mums bija tāda deksme, mēs visur braucām, visur gribējām piedalīties, un jaunieši bija tādi paši. Ir jau tā kolosālā sajūta, kad jaunietim par savu darbu darīto un ieguldīto darbu uzliek kaklā medaļu un pasniedz tādus kausas vai atzinības rakstus. Ceram, ka iedvesma mums būs milzīga un ka tās būs ne tikai 2., 3. vai 4. vietas, mēs ejam uz Grand Prix, vai ne? Būs mums, es zinu, tāpēc, ka jaunieši to ir pelnījuši ar savu darbu un ar savu attieksmi, savu dejas mīlestību un ar to, kā viņi izturās pret to visu. Diplomu ir ārprātīgi daudz. Un šis ir arī tāds vēsturisks krekliņš, viņam ir 22 gadi, varētu būt 2003. gadā mēs braucām uz Spāniju. Mēs speciāli rakstījām spāņu valodā, ka platīns dodas uz Spāniju. Un mums bija, protams, ka Latvija, Latvija, spāņu valodā, lai visi mūs atbalsta un visi mūs redz. Deju grupa Platīns, vadītāja Aija Meikšana. Sagaidīsim ar ovācijām!
aizšaut tālāk uz baļīts pusi. Ne manī kačs, ne vārīs sūnes, ne taupīja laiku, ne smadzeņu šūnes. Tas ir fakts, šī ir mazo bandītu nakts. Tu sēdro stāliņas, puikas vīrs, sākās provokācijas. Mazie huligāni, vecie partizāni, šodien pašaus vaļā visi mazie huligāni. Mazais bandīt, kā iet un ko tu dar, kas ir padrēt. Mazais bandīt, kur tie laiki, kur tie gad, kas ir padrēt. Kas ir padrēt, kas ir padrēt, kas ir padrēt, kas ir padrēt, kas ir padrēt. Kas ir ko kāds vēl cisumais, te augšām ceļš pat kritušais. Lai jūra krāts un vēja pūš, bet šitai ballai saules mūž. Esi brīvs baldi izmet ārā lieko, šitāda ballai nevajag lietot, pat ne cieto. Šitāda ballai tu tikai labi vibes pieto, šitāda ballai tu nevis tērē, bet tu cieto. Balle griež, tu sēdro stāliņas, puikas vīrs, sākās provokācijas. Mazie huligāni, vecie partizāni, šodien pašaus vaļā visi mazie čūskalāni. Mazais bandīt, kā iet un ko tu dar, kas ir padrēt. Mazais bandīt, kur tie laiki, kur tie gad, kas ir padrēt. Kas ir padrēt, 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 kas ir padrēt. Mazais bandīt, kā iet un ko tu dar, kas ir padrēt. Mazais bandīt, kur tie laiki, kur tie gad, kas ir padrēt. Kas ir padrēt, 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 mazais bandīt. Deju grupa Platīns. Pamanījāt, kurš tur bija tas mazais bandīts? Nu, ko, te droši vien absolūti skaidrs, kuram kurš bērniņš pieder, jo tajā brīdī, kad kāds no bērniem lidoja gaisā, kādam no jums aiztaisījās acis ciet. Ja? To es ātri saprotu. Bet šajā laikā ir tas brīdis, kad bērni raksta vēstuli uz Ziemassvētku vecītim, bet man ir atnākusi vēstuli no Aijas Meikšanas, un viņa stāsta tā. Deju grupa Platīns priecājas jūs sveikt svētkos ar gandarījumu un prieku atskatāmies uz gada noslēgumu. Platīns ir kaut kas vairāk kā dejotāji. Mēs esam viena liela ģimene, gan priekos, gan uzvarās, gan kad sanāk mazliet saskumt. Platīns stāsts nav tikai par kustību apgūšanu, tas ir stāsts par kopību, par draudzību, par idejām, cieņu pret skatuvi, cieņu pret grupas biedru un cieņu pret jebkuru, kurš kaut ko dara no sirds. Tā Aija Meikšāne. Man galvenais mērķis tāds, lai jaunieši, esot šajā kolektīvā šeit, viņi redz, kas notiek, kāda ir tā dejotāja dzīve, ka viņiem ir cieņa pret skatuvi, ka viņi zina, ka ar ziemas zābakiem tu skatuvis nekad nekāps augšā. Viņi zina, kā uzvesties, aizbraucot uz jebkuru konkursu vai Latvijas, vai Smiltenē, kurā mēs tikko bijām, vai Liepājos, kur mēs tuliņās brauksim, ka viņi saprot, kāda ir tā dejotāja ikdiena un dzīves būtība. Protams, Grand Prix tas ir mūsu galvenais mērķis, vai ne? Jebkurā konkursā, tas taču loģiski ir, vai ne? Bet jebkurā gadījumā, jebkurš konkurss, kurā mēs piedalāmies visi, jūs redzētu to, un tagad man gribēsies apraudāties, jo ziniet, kas ir pats galvenais, kas šajos jauniešos ir tāds, jūs redzat, kā viņi viens otru atbalsta. Vienalga, vai dabū 3. vai 4. vietu, vai 1. vietu Smiltenē, pēdējais konkurss, kurā mēs bijām Smiltenē, mūsu lielās meitenes 3 dabūja improvizācijas 1., 2. un 3. vietu. Tās emocijas, tā sagaidīšana, kā viss kolektīvs, visi mazie bērni, lielie bērni raudāja un priecājās līdzi, tas ir tas, kāpēc rokas nenolaižās, un gribās darīt un redzēt to uguni acīs, un tā sajūta, tā draudzība viņu starpā patīk, ļoti ārprātīgi, tā piederība, tas kopīgais mērķis. Jā, tas ir tas, kad tu nesaņem Grand Prix, spārni nolaižās, tu ievelc elpu un tev atkal spārni paceļās, jo tu redzi viņus un to uguni viņu acīs, un jā, to, ka tu nedari to tāpat. Tas ir tas galvenais, kāpēc ir vērts kaut ko tādu darīt. Jā, un pateicībai, ka mums tāda iespēja ir.
Ja, ka ir telpas, ir pašvaldības atbalsts, ir vietas, uz kurien var braukt, un vecāki, Dievs vecāki. Man jau bail, dažreiz liekas, ka viņi drīz man teiks, nē, pietiks braukāt kaut kur, viss vajag mājās pasēdēt. Un prieks, ka jaunieši paši arī ir tik atbalstoši. Tieši vakardien bija notikums, atsūta ielūgumu uz Liepāju 400 gadu šogad būs, un mums uzaicināja arī uz Liepājas deju konkursu lielu, milzonīgu, tas pilsētas svētku ietvaros, un es uzrakstīju abām grupām, vai brauksim. Vajadzēja redzēt tās sekundes simtaļas, kurās emocijas, jā, protams, viss. Jā, tādi man viņi ir fantastiski. Manā platīnā patīk visvairāk dejot un mācīties tādas interesantas dejas. Man patīk būt kopā un dejot kopā un darīt savādākas aktivitātes kopā, un braukt citur un uzstāties un dejot kopā. Man visvairāk patīk dejot un būt uz skatuves, jo tas man ļoti, ļoti motivē. Man patīk braukt ar kolektīvu citās vietās un dejot un jaunās vietās. Man patīk braukt kaut kur uzstāties un mēģinājumi. Man ļoti patīk mūsu dejošanas skolotāja, viņa ir ļoti jauka. Vēl man patīk uzstāties, pieņemsim, Befā un citās foršās vietās. Man patīk dejot, man patīk mēģinājumi, kad mēs spēlējam mafiju, un man patīk skolotāja, un jā. Man patīk mūsu enerģija un mūsu sadarbība. Man ļoti patīk dejot, un man ļoti patīk mūsu platīna dalībnieki. Man patīk šis kolektīvs, kā arī patīk mūsu sadarbība. Man patīk uzstāties daudz dažādos konkursos, un man arī patīk mūsējais kopējs sastāvs. Man patīk mūsu kolektīvs, un man patīk braukt ar kolektīvu uz koncertiem. Man patīk mūsu atmosfēra un cilvēki, ar kuriem es strādāju. Man patīk piedalīties konkursos, un man patīk paši cilvēki, kas ir šajā kolektīvā. Man patīk mēģināt mēģinājumus, izādus trīkus un braukt uz koncertiem. Man patīk ļoti mūsu visa grupa un mūsu labākā skolotājas pasaules Aija. Es dievinu Aiju joprojām. Viņa joprojām ir mana draudzene, tikai mēs dzīvojam katrs savā Latvijas malā. Mans kopsolis ar teātri beidzās 2017. gadā. Savukārt Aijucis turās ar savu platīnu joprojām. Cepuri nost. Šodien cepuris nav, bet cepuri nost. Latvijas rulēts! Mazais bandīt, kā iet un ko tur dar, kas ir padrēb. Mazais bandīt, kur tie laiki, kur tie gadi, kas ir padrēb. Kas ir padrēb, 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 mazais bandīt.